Latvijas rallija čempionāts turpina uzņemt apgriezienus. Un šajā nedēļas nogalē pienākusi kārta vienam no senākajiem autosporta pasākumiem Latvijā. Rallijas Sārma Gulbenē dalībniekus uzņem jau 49. reizi. Un spriežot pēc ziemīgajiem apstākļiem un dalībnieku saraksta, šis rallijs būs dinamisks un aizraujošs. Interesants fakts, jau 14 gadus rallija Sārma kopvērtējumā uzvaras laurus nav izdevies plūkt latviešu sportistiem. Ir jau liels prieks vispār redzēt profesionālu skaistu sniegumu autosportā. Kadreiz jau saku, un kurš iet skatīties, kādam interesē, vai paņems vai nepaņems līkumu, vai kāds būs bijis uz jumta grāvī, bet man liekas, ka tas labākais ir redzēt tiešām, Nu, kā to ideālo trajektoru izbrauc un tajā labākajā meistarībā labi sagatavot tehnika ar labu cilvēku izpildījumu, tā baudi gan braucējiem, gan skatītājiem. Nu, protams, mēs jau visi zinām, ja kurā sporta veidā vai hokejs vai basketbols un arī autorollis, nu, savējiem vienmēr ir bijis atbalsts. Tehnikas savienojums ar cilvēcisko faktoru, viņa iemaņām, talantu, nu, tas ir brīnišķīgi gan skatītājiem, gan, es domāju, arī pašiem sportistiem. Šiem vārdiem varam tikai piekrist. Rallijs ir komandu sporta veids. Lai uzvarētu sacensībās ar ātrumu un perfektām autovadīšanas iemaņām, būs krietni par maz. Patiesību sakot, liela daļa no rallija notiek, ja tā var teikt, otrajā plānā. Un pilnībā iespējams trases malā stāvošo skatītāju vairākums nekad un neko nav dzirdējuši par mandātu komisiju, trases pierakstu, laika kontroles punktiem. Rallijs nebūtu nesastāv tikai no ātruma posmiem, rallijs sastāv arī no pārbraucieniem un no servisa zonām. Un vēl visas dokumentu izņemšanas, tehniskās komisijas. Pirms kādām sacensībām automašīnas iziet tehnisko pārbaudi, kas pirmstārtā, teiksim, tā ir drošības pārbaudi. Tiek pārbaudīts ekipējums, drošības karkas, protams, arī agregāti, kas jānoplombēt, tiek noplombēti. Uz kādām sacensībām ir atļaut viena turbīna uz mašīnas, otra ir rezervas turbīna. Attiecīgi turbo mašīnām restruktori ierobežo ieplūstošo gaisa daudzumu. Kas arī nosaka jaudu, cik tā mašīna spēs attīstīt. Latvijas čempionātā šajā posmā mums ir 30 minūšu servisa parks, tad visiem mehāņķiem jāiekļaujas tajās 30 minūtēs. Ja viņi pārsniedz, tad ir laika sodi, ir pārbraucienā, tur gan palīdzība no malas nav iespējama. Tātad, principā, sacensību laikā, atrodoties ārpus servisa parka, sportisti drīkst izmantot tikai tos resursus, kas ir līdz viņa automobīlē. Ja tur rezerves ritenes instrumenti. Jā, tieši tā. Sportisti, kad dodas uz ātrumu posmu, ja ir tomēr kaut kāds tehnisks defekts, tad viņi to var izsināt divatā un ar to inventāru, kas ņem ir līdz mašīnā, neiesaistot palīdzību no malas. Sārma ir ar ļoti lielām saknēm un vēsturisko pieredzi. Uzņēmē vienmēr Gulbenē mēģina jebkuru sporta veidu atbalstīt, aizskaita arī rallija. Un vienmēr ir prieks un pateicība, kad tie, kas organizē, domā par tehniskām lietām un ir pārie, kas vienkārši cenšas palīdzēt un atbalsta, lai tiešām tie būtu kopīgi svētki visiem. Bet nu pievērsīsimies cīņām par rallijas Sārma 2024 godalgām. Sportistiem būs divreiz jāveic trīs ātrumposmi, kas veido vairāk nekā 90 km. Bet, neskatoties uz šķietami kompakto sacensību formātu, ekipāžām būs pamatīgi jāiespringst, lai veiksmīgi sasniegtu šī rallija finišu. Kādi būs šie it kā tikai trīs ātrumposmi? Nu, nevienā brīdī viņi nav it kā tikai ātrumposmi ļoti prasīgi. Varētu teikt, katrs ir par sevi dažādāks. Pirmais ātrs, otrais ļoti tehnisks, ļoti nevar sagaidīt, kad tiksim viņā iekšā. Jā, tieši tā, tas vārds tikai nebūtu vietā, jo katrs metrs būs no svara un ir visnotaļ jāstrādā cauri visu ātrumposmu. Un tie seši ātrumposmi būs ļoti prasīgi no ekipāžu. Viņi ir tā, ka ļoti mainās ritmu. Tu pabrauc pa ātru, pēc tam nogriezies, ir kaut kāda tā tehniskā daļa, tad atkal ļoti ātri, atkal tehniskā, tur visu laiku tāds miks notiekās. Jā, apstākļi patiešām ir perfekti. Ziema ir atgriezusies un ir sajūta, ka ledus un sniega netrūks. Varēsim izbaudīt sacensības. Man garie dopi vienmēr ir patikuši pat labāk nekā tie maziņie īsie, un tādā ziņā 15 km ir gan rizvēja optimāli. Manis pēc varētu būt arī garāk, bet tad tie dienas kilometri izaug pa daudz.
Ātrumposms ir gan ātri, gan tehniski saigums, es domāju, ka būs ļoti normāls foršs, jo ir ārā sals, nebūs tā, ka ir nu, rises vai kaut kas tāds, es domāju, ka būs ļoti labi. Absolūtajā vērtējumā pārējiem neaizsniedzams izrādās igaunis Egons Kaurs, kurš rallijā Sārma startēja ar MV Sport komandas būvētu Hyundai i20 VRT automobili. Viņš pamanījās uzvarēt visos sešos šī rallija ātrumposmos. Pirms starta bijām nedaudz satraukušies par laika apstākļiem, bet, kā izrādījās, viss ir kārtībā un esam izbaudījuši perfektu ralliju, kārtīgi pastrādājuši pie autoregulējumiem un iekrājuši informāciju nākotnē. Paldies komandai par perfekto darbu un ceru, ka redzēsimies arī nākotnē. Savukārt cīņa par uzvaru Latvijas rallija čempionāta absolūtajā ieskaitā izvērtās krietni vien interesantāka. Perfektu ātrumu demonstrēja gan Emīls Blūms, gan Matīs Smežaks, gan Jānis Vorobjovs, un tieši viņš pēc pirmajiem trim ātrumposmiem bija sacensību vadībā. Šodien prieks skatīties rezultātu tabulās, tu esi fantastiski ātri strasē. Arī automobils skan kaut kā nedaudz savādāk, vai tas varbūt tās tikai tās šķiet gulbenis ārēs? Jā, tur ir interesants kolektors, vai rallija klubs pacentās, tā kā, bet jā, tā kā es teicu, paldies rallija klubam par to, ka viņi savaduši tiešām mašīnīti, diezgan daudz piestrādās pie mašīnas, arī paši mēs mazosim tur dabūjām iesvīst pastrādāt tā, lai dabūtu to ātrumu, jā. Reāli trūkst kilometri lielā ātrumā, lai pareizi uzrakstītu steni mazā ātrumā, tāpēc trešais ātrumposms ir tāds, ko es nekad mūžā neesmu redzējis, līdz ar to tur ir vairāk visādas kļūdiņas iekšā un tīri uz to mēs bišķiņ pazaudējam. Pirmajā dopā sakļūdījos divreiz un izpūtām ārpus trases, finišā vispār noslāpām un likās, ka viss beidzēs un tas tā kā neiedeva baigo pārliecību tālākajām darbībām, bet šķiet, ka esam atguvušies un pēc pauzītes turpināsim darboties. Šo sacensību rezultātu izšķirs pēdējais ātrumposms. Trīs spēcīgas ekipāžas, 15 km ledus un sniega klātu meža ceļa līkloču un trīs pieredzējuši piloti, kuri augst uzvaras. Galu galā veiksmīgākais no šīs trijotnes izrādījās Emīls Blūms. Matīsam Mežakam rallija finišā pietrūka tikai 0,46 sekundžu, lai apsteigtu Emīlu. Savukārt Jāņa Vorobjova Mitsubishi Evo piemeklē tehniskas problēmas, un finišā no pirmās vietas viņš atpaliek 23 sekundes. 120-130 grādu motorīķam bija visā šajā aplī izpūt ārā galvas blīvu. Tad tev ir jāskien. Divas pasaules kantas izdarījām. Lai veicās! Kas par drāmu mazāk par sekundu no pirmās vietas Latvijas čempionāta otrā posma ieskaitē? Jā, tā sanāk, jā. Neko darīt. Trīnieks ir toties, ne? Good! Trasa ideāli, ceļi fantastiski, visi patika. Mašīna arī kapitāla, komanda kapitāla. Stūmās, pats jau sūtīgi raksta trasa, bet to uzlabūs. Nu, vispār jau baigi pagrūta diena pirmajā dopā. Mēs sataisījām ziepes un izšāvām amīti un nākamo otro, trešo braucām bez amortizātoru un pēc tam sērsparkā samainījām un viena puse ir tāda mašīna, otra tāda, un to, protams, braucot jūt. Bet jā, ir labi, ka ir kupenes, tās palīdz. Rallijas Sārma 2024 2VD kofertējumā uzvarēja Madars Dīriņš, kurš uzrādīja visstabilāko rezultātu no četrotnes, kura spraigi cīnījās no paša rallijas starta. Ralfs Sirmacis pēdējā ātrumposmā pieļāva kļūdu un zaudēja 45 sekundes savam tābrīža sīvākajam konkurentam, Isakam Hatanmā. Attiecīgi Isaks kāpa uz goda piedestāla otrā pakāpiena, bet Ralfs uz trešā. Laikam pēdējā kilometrā slikti panācām priekšā braucošo mašīnu un sniegā neredzēju bremzēšanās punktu un pienācām bļāviets krustojums, jo ir tur un mēs tur. Un braucot uzkārāmies vēl uz šitā te vaiņa, bet paldies par laimi. Nu kādas 15-20 sekundes palīdzēja. Skatītāji, paldies viņiem. Haubīte atvērās. Otrajā... Brauc ir pēc stenogrammas stingri. Nu, apmēram, bet baigi grūti, jo iekšmeles vispār nevarēja redzēt. Redzēja tikai vidus ceļu. Bet nu kaut kā līdz finišam tikā. Laikam esam vinnējuši mūsu to LRČ 7 klases grupu un izskaidrs, ka arī juniori ieskaitā esam uzvarējuši, tā kā ļoti labs rallijs priekš mums.
Šīs jau tev laikam ir šogad trešās ziemas sacensības, es satrenējos kārtīgi. Jā, un jā, ja visi kārtībā, tad laikam mums sanāk ziemā hat-triks, jo mēs visi trīs ziemas sacensības savā klasē esam vinnējuši. Tādas bija šīs sacensības. Paldies, ka šīs minūtes bijāt kopā ar mums, bet nākamais Latvijas rallija čempionāta posms rallijas Viru norisināsies 14. un 15. jūnijā Igaunijā. Plašāku informāciju par čempionātu meklējiet autorally.lv.